Re, viss ēters ir te! Jo piekdien un nākam pirmdien Latvijas Nacionālā futbola izlase aizvadīs pirmās spēles UEFA Nāciju līgas jaunajā ciklā. Daugavas stadionā tiekoties ar Andoras un Lihtenšteinas valsts svinībām. Taču šis nav vienīgais, kam veltīsim dažas turpmākās raidījuma minūtes. Šo pavasar klajā nākusi grāmata par Latvijas izlases futbolistu Andreju Rubinu. Viņa autobiogrāfija Es sēdēju tikai vienreiz. Tas līdzautors un izdevējs Latvijas futbola federācijas pārstāvs Askalts Uldriķis šorīt pie mums. Jā, labrīt! Labrīt. Labrīt. Par grāmatu vispirms runāsim. Es saprotu, ka par Andreju Rubinu Es sēdēju tikai vienreiz, jau kāds laiks viņš ir pagājuši šai grāmatai kopš prezentācijas, tad noteikti var arī var vērtēt, kā tā ir pamanīta, novērtēta un tautās aizgājusi. Varbūt ir kāds. Jā, nu martā bija prezentācija, bet varbūt tagad īstais laiks nav grāmatu lasīšanai, teiksim, jo daudz arī seko notikumiem tiem pašiem Ukrainā, ja, un varbūt pavasaris drīzāk grāmatas lasa rudenī ziemā, bet atsaucība ir visai liela un cilvēkiem patīk. Un tas stāsts ir aizraujošs ne tikai futbola cienītājiem, bet arī tādiem, kas nav saistīti ar sportu. Paldies visiem, kas man sūta labus vārdus. Tā kā noteikti. Es domāju, ka ja kāds vēl nav paspējis iegādāties, to droši var izdarīt. Kā jūs teikt, kāds īsti ir Andreja Rubina dzīves stāsts ārpus futbola laukuma? Nu, viņa dzīves stāsts ir ļoti sarežģīts, jo viņš agrā vecumā jau zaudēja tēvu, palika viens mātes aprūpē, nokļuva šaubīgās kompānijās, tepat tās Rīgā vecmelgrāvī dzīvoja. Un viss beidzās ar to, ka 15 gadu vecumā centrāla cietumā nācās uz pusgadu iesaisties. Un tas liekas tagad gandrīz vai neticami, runājot ar cilvēkiem, ka viņš pēc tam bija profesionāls futbolists. Viņš nospēlēja vairāk nekā 100 spēles Latvijas izlasē, vairāk nekā viņam ir tikai mūsu leģendē Vitālijam Stafjām iesiet 10 vārtus, ja, bet tam kopā ar mūsu izlases spēlē Eiropas čempionātā 2004. Gadā, tā kā viņš praktiski nu, no cietuma, kā mēs smējamies, nokļuva līdz prezidentei. Pēc tam prezidenta Vairi Viķi Reibergu viņu pieņēma pilī un to stāsts daudz pat nezināja. Nu, viņš arī tāds noslēgts un varbūt negribēja, lai reklamē, bet es domāju, tieši otrādi mēs tā parunājamies, ka tas stāsts varētu būt interesants parādīt, ka futbols šajā gadījumā vai sports vispār spēja atraut tos jauniešus arī no kaut kādas tādas ikdienas dzīves. Varbūt tagad tās problēmas nav tik lielas, bet tāpat tās kaut kādas meņķiešana narkotikas vai tagad, kas ir aktuālāks datorspēles vai televizors, tad viņi tomēr ar sportu var kļūt pa ne tikai slaveniem sportistiem, bet arī labām personībām. Un droši ne tikai atrauties no kaut kādām lietām, kas velk purvā tēlēnu sakot, bet arī sekojot savām prasmēm, saviem sapņiem, savām vēlmēm, varbūt pilnībā mainīt vispār dzīves ceļu, sekojot tam, ko tu pats gribi un tas, kas tev padodas. Jā, protams, jo pēc tam viņš kļūtu tomēr arī pa slavenu futbolu spēlēja gan Anglijā, gan Krievijā, Maskavas Spartakā, gan Zviedrijā, Azerbaidžānā, tā kā sapelnīja arī pietiekam lielu, teiksim, finansu kapitālu. Atkal cits stāsts, ka viņš viņu neveiksmīgi ieguldīja un zaudēja, bet nu, tas atkal tāda otra sērija, otrais kūlens viņa dzīvē. Tas tur, teiksim, viss ir aprakstīts, tā kā droši varat palasīt. Jā. Ja mēs par aktuālo situāciju runājam, aktuālā situācija, kas jau tagad ar mūsu pašreizējās izlases darbu un gaidāmajiem, nu, jāceru panākumiem, tepat Daugavas stadionā pieminējām, tātad jau Nācija līgas jaunais cikls, pret ko tātad jau pirmā cīņa, ja? Tas saprot pavisam drīz. Jā, pirmā cīņa tūlītās būs 3. Jūnijā Andorā, un pēc tam nākamā pirmdien mūs ar Lihtenšteinu, pirmās divas spēles jaunajā ciklā, nu, kā vienmēr kaut kas jauns ir, tad mēs gaidām ar jaunām cerībām visas jaunās lietas, un, protams, šīs šoreiz tās cerības ir īpaši varbūt lielas, tāpēc, ka mēs spēlējam atkal Nāciju līgā, atkal tajā zemākajā grupā, zemākajā grozā, un protams, visi vienmēr cer, ka mēs beidzot izrausimies no tā purva. Tā kā pēdējās spēles viešas cerības. Latvijas izlase jau nav zaudējusi 4 spēles pēc kārtas. Ja, bija nešķirts ar Norvēģiju, pēc tam uzvars par Gibraltāru. Un tagad vēl 2 pārbaudes spēles bez zaudējuma bija. Tā kā tās cerības ir. Un arī treneris uzsver, ka praktiski tā gandrīz vai vislabākie ir ierindā, izņemot varbūt Vācsargs. Ozols ir savainots. Tā kā tās cerības ir visai lielas. Tā kā es domāju, ka Cerība ir, motivācija ir, resursi arī ir, nu it kā visam vajadzētu saslēgt. Nu jā, tagad gatavība ir. Nē, tagad vajadzētu galvenais līdzutējs arī tribīnēs, jo tas tā doma mums arī futbola federācijā mēs pieliekam lielas pūles, gatavojam gan fanu zonu, jo nu pat tās arī jūs varbūt redzējāt Rīgas derbijs bija, ja, kur sapulcējās 4000 skatītāji, vēl nesen pirms tam bija Rīgā Final Four UEFA Champions League tēlu futbolā, kur sanāca 8000 arēnā Rīga, skaists pasākums bija, tā kā mēs ceram, ka arī līdzutēji atnāks uz Latvijas izlases
paskatīsies un atbalstīs. Tā kā tas ir viens no tiem stūrakmeņiem. Vasara piesātināta pēc tam arī? Nu, tagad ir uzreiz četras spēles. Mums ir divas spēles savā laukumā un pēc tam divas izbraukumā. Un pēc tam jau būs atkal klubi spēlēs Eirokausos, tā kā jāskatās. Protams, mēs arī skatāmies, ka tiem klubiem budžeti visu laiku palielinās un ceram, ka mēs arī Eiropas arēnā arī klubu līmenī sekmīgi nostartēsim. Tā kā mēs savukārt ceram, ka līdzjutējiem būs iemesls tā no sirds kārtīgi izpriecāties. Nu, noteikti, jo speciāli arī spēles laiks ir 7:00 vakarā, jo mums tās sākumā spēles bija paredzētas 21:45, no Latvijas iedzīvotājiem varbūt tas ir pavēlnāktu stadionu darba dienās, viņi nav pieraduši tā kā Eiropas futbola vēl vakaros nāk, bet es domāju, 7:00 vakarā var atnākt un es ceru, ka futbolisti iepriecinās arī līdzjutējus.